Interese par ģimenei draudzīgas vides veidošanu pašvaldībās no nevalstisko organizāciju puses bija negaidīti liela. Sabiedrības integrācijas fonda rīkotajā projektu konkursā bija 169 pieteikumi, no tiem sākotnējo atlasi un kvalitātes pārbaudi izturēja 119. Taču ar konkrētajam mērķim iedalīto naudu 450 tūkstošiem eiro pietika tikai 40 visaugstāk novērtētajiem. Ko darīt ar pārējiem 82, par to 1. aprīlī diskutēja fonda padome. To veido valdības un nevalstisko organizāciju pārstāvji. Tad risinājums varētu būt tāds, ka pirmdien būtu gatavs iet uz sadarbības sanāksmi un izklāstīt situāciju, lūgt papildus naudu, ko varētu piešķirt no līdzekļiem, kas ir atvēlēti jau budžetā demogrāfijas pasākumiem, tur mums stāv. Ar sākotnējo naudu pietika idejām, kas saņēmušas no 28 līdz 25 punktiem, taču arī ne visām. Parādnieks sēdē līdz ar papildu naudu piedāvā arī savus nosacījumus tās izlietojumam. Nofinansēt trūkstošo daļu 25 punktus saņēmušajiem, bet pārējos naudas saņēmējus no jau notikušā konkursa atlasīt pēc jauniem principiem. Tad, neatkarīgi no iepriekšējā novērtējuma, valsts atbalsts tiktu tiem, kuri šogad organizē mātes, ģimenes vai bērnu tiesību aizsardzības dienas pasākumus. Līdz ar to pie finansējuma tiktu pasākumi, kas novērtētu piemēram ar 16, bet netiktu ar 24 punktiem. Pēc būtības viņš jau esošā projekta konkursā aizvirs jaunas nosacījumus, kas pārkāp nolikumu, kuru mēs visi kā padome šajā gadā iepriekš apstiprinājām. Un ja tas nav šī konkursa ietvaros, tad nav skaidrs, kāpēc tiek izmantots šī konkursa rezultāti vispār. Nu, tad tam vajadzētu būt kaut kam pavisam jaunam. Uz to, ka tā rīkoties būtu juridiski nepieņemami un pret labās prakses principiem, iebilda vairāki padomes sēdes dalībnieki. Līdzekļu papildu piešķiršana nenozīmē, ka tāpēc ir jāiedod līdzekļi tikai pēc iepriekšējiem nosacījumiem. Jo tad mēs... Vienkārši līdzekļus var arī, protams, nepiešķirt. Un es kā padomus priekšsēdētājs tad tieši tā arī rosināju, nedalīsim šo lāčādu pirms lācis vēl nav nomedīts, jo tas papildu finansējums vēl nebija skaidrs, vai tas tiks iegūts vai netiks iegūts. Un tā šis jautājums palika atklāts. De facto zināms, ka šādā situācijā pie finansējuma tiktu piemēram 18 punktus saņēmušais asociācijas ģimene piedāvātais tiešsaistes pasākums veltīts ģimenes dienai, vai tikai ar 16 punktiem novērtētās Latvijas daudzbērnu ģimeņu apvienības ģimenes dienas svinības un apvienības bukletu dalīšana daudzbērnu mammām. Šo biedrību vada Elīna Trēja, kura vēlēšanās startējusi no Nacionālās apvienības saraksta. Vai jūsu rīcība nav saistīta ar to, lai tieši šīs organizācijas tiktu pie finansējuma, pie kur citādi viņas netiktu, jo viņu projekti netika tik augstu novērtēti? Vēlreiz ar to vajadzēja sākt, ka jums ir pretenzijas pret kādām konkrētām organizācijām. Es šādus to neskatos. 18 projekti kopumā šādā veidā tiek atbalstīti pa visu Latviju. Nedēļu pēc minētās padomes sēdes saskaņošanā nonāca ministru kabineta rīkojuma projekts par pavisam 650 tūkstošu eiro pārdali no demogrāfijas programmas uz integrācijas fondu ģimeņu atbalsta politikai. Turklāt tieši ar tādu naudas dalījumu, kā iepriekš piedāvāja parādnieks. Tai skaitā jau notikušā konkursa ietveros sadalītu 300 tūkstošus tematisko svētku organizētājiem. Skaidrojot, kā tapis šis lēmums, parādnieks atsaucas uz demogrāfisko lietu centra ekspertu ieteikumiem, taču šī sēde tika sasaukta lielā steigā un tikai pēc tam, kad valdībai sagatavoto rīkojumu projektu atteicās saskaņot finanšu ministrija. Mana pārliecība bija tāda, ka tā kā no demogrāfisko lietu centra mēs sakām, šis ir es šai gadījumā, tā kā saku, ka tas atbilst tai prioritātei, taču finanšu ministrija ļoti korekti norādīja, kad ar manu kā vadītāju lēmumu nepietiek vai manu interpretāciju, ka tieši tāpēc ir jāsasauc šī sēde. Šī sēdes laikā mēs būtiski precizējām tos nosacījumus, ko bija piedāvājis Labklājības ministrija, un attiecīgi viņus kā sēdes protokolu arī noformējām. Vienīgā demogrāfisko lietu centra dalībniece, kura naudas pārdali neatbalstīja, bija finanšu ministra padomniece.
Bija atsūtīti materiāli ar tekstu, ka šis ir Labklājības ministrijas ekspertu sagatavots materiāls. Lūdzam piedalīties sēdē un par šo nobalsot. Un ņemot vērā to, ka šie dokumenti manā ieskatā neatspoguļoja pilnībā, kam šis finansējums tiks izlietots, tad es rakstiski atbildēju, ka es neatbalstu šī finansējuma piešķiršanu un naudas pārdali no tā, kas šobrīd budžetā ir demogrāfijai iezīmēts. Dokumentu aprite paredz, ka formāli rīkojums jāsagatavo Labklājības ministrijai. Vai gatavojot rīkojumu, jums bija skaidrs, ka jūs jau notikušam konkursam pēc būtības mainat kritērijus? Nē. Vai jums bija skaidrs, ka vispār konkurss jau ir noticis, nevis vēl tiks sludināts? No, es sapratu, ka šajā gadījumā runa iet par to, ka nav pietiekošs finansējums tam, lai visus tos, kur atbilst kvalitātes kritērijiem, varētu nofinansēt. Vairāk man citas informācijas nav. Nākamajā dienā neilgi pirms sēdes sākuma rīkojuma projektu jau cēla galdā valdībai, kas to bez diskusijām apstiprināja. Mums nav plašas izvēles, jo ja ministra kabineta rīkojums mums paredz un dod uzdevumu, tad šis uzdevums mums ir jāpilda. Protams, Sabiedrības integrācijas fondā ir padome, kur ir gan NVO pārstāvi, gan padomes locekļi. Viņiem ir tiesības diskutēt par šo jautājumu un šajā gadījumā droši vien arī izvēlēties, kā viņi balsos. Šonedēļ Integrācijas fonda padomes locekļiem bija jābalso par papildu projektu apstiprināšanu. Galu galā nepieciešamo balsu skaitu saņēma 8 projekti, kas konkursā bija ieguvuši augstāku novērtējumu, bet 16 svinamām dienām pakārtotie ar zemāku novērtējumu balsis nesavāca. We'll be right back.